Šodien, 31. augustā, aprit 30 gadi kopš pabeigta Krievijas federācijas bruņoto spēku izvešana no Latvijas. Pēc neatkarības atjaunošanas tā bija ārlietu dienesta prioritāte un priekšnosacījums pilnas valsts suverenitātes atjaunošanai un tās neatgriezeniskumam. Okupācijas armijas izvešanas procesā piedalījās daudzas Latvijas amatpersonas, tai skaitā diplomātiskā dienesta pārstāvji. Pateicoties šo amatpersonu atdevei neatlaidībai, prasmēm un milzīgajiem ieguldītajiem darbam, kā arī jautājumu saulēcīgai internacionalizācijai, iesaistot starptautisko sabiedrību un partneru atbalstu, tika panākts valstī tik nozīmīgais rezultāts. Latvijas Republikas augstākā padome lēmumu par padomju armijas izvešanu pieņēma 1991. Gada augustā pēc puča izgāšanās Maskavā. 50 okupācijas gados padomju vara Latvijas teritoriju bija pārvērtusi militarizētā bāzē. Precīzi ziņas par karaspēka lielumu, tehnikas daudzumu militāristi atteicās sniegt Latvijas pusē, aizbildinoties ar slepenību. Tomēr analītiķi uzskata, ka tajā brīdī Latvijā atradās ap 60 tūkstoši padomju militāru personu. Sarunas par padomju armijas izvešanu ilga 4 gadus. Līdz beidzot, 31. augusta vakarā no Rīgas izlidoja Krievijas gaisa spēku lidmašīna, kas aizveda pēdējos virsniekus, kam Latvija bija jāpameta.